Endrija uzmanības centrā nokļuva jau pasaules kausa laikā. Ar Latvijas atbalstītājiem kopā skandināja rīmes un pievērs arī spēlētāju uzmanību. Mūsu zemē! Latvijā! Tagad viņu uz Latviju uzaicināšu basketbolisti. Piekritis te uzreiz, kavējās, jo neticēja. Es teicu sievai, ka šī ir mana vienreiz dzīvē iespēja. Es vēlos to izmantot. Tā ir tava izvēle, viņa atbildēja. Pēc tam sāku kārtot visus dokumentus. Kā veidojās viņa interese par Latviju? Viņš skaidro, ka pakāpeniski. Atbalstīja Kristapu Porziņģi, kad pārējie viņu būvināja. Ticēja, ka būs kaut kas īpašs. Tad arī tapa tetovējums ar vienredzi. Un kā tad neatbalstīs Latvijas izlasi, ja turnīrs notiek turpat netālu no mājām? Kad uzzināju, ka Latvija spēlēs manā valstī, es nopirku biļetes, visu Latvijas izlases spēļu biļetes. Nedomāju, cik daudz atbalstītāji atbrauks, nedomāju, kā viņi klieks. Pirmajā spēlē, kad aizgāju uz arēnu un redzēju pirmos fanus, nodomāju, labi. Un tad viņu bija arvien vairāk un vairāk. Pārējais jau vēsture sadraudzējās ar pārējiem un viņam uzdāvināja biļetes, lai varētu skatīt spēles arī Manilā. Tagad viņam ir arī tetovējums ar 3 zvaigznēm. Es vēlreiz vēlos teikt, šis nav, lai saņemtu uzmanību no jūsu valsts vai faniem. Nē, es vienkārši daru to, ko mīlu, un šis ir tas, ko es mīlu. Viņš pakāpeniski pieņēmis Latviju kā savu otro identitāti. Endriju Indonēzijā tirgo lietotas mašīnas, un gan darba kolēģi, gan draugi arvien brīnās, kāpēc viņš klausās latviešu mūziku. Viņa topā esot Inters Busulis, Aija Andrejeva un Putnu Balle. Tagad iemācījies kādu dziesmu, kuru iztulkojas un saprats, ka tā viņam nozīmē tiekšanos pēc Latvijas un basketbola turnīra atmosfēras. Tā dziesma mani padarīja drūmu pirms atlidoju šeit. Es jau biju iemācījies dziesmu. The song Mana sirds ir Latvija. Lūdzu dod man spēku. Visu tevi Latvija. Cirku jūtu redzu. Kad es būšu Latvijā, dod man mūža mājas. Kā cilvēkam no tropiskām zemēm man šis ir jaunums. Šī ir otrā reize, kad redzu sniegu. Neatceros, cik sen atpakaļ Japānā. Šī ir tāda pirmā pieredze. Man patīk šī sniegotā ainava. Ir dīvaini, kad ir tik augsts, bet iespējams, kad atgriezīšos, man tā pietrūks. Mājās gaisa temperatūra pašlaik pārsniedzot plus 30 grādus. Atrast ziemas jaku bija grūti, un šeit tāpat tā šķiet plāna. Cimdus nemaz nemeklēja. Zināja, ka tos atrast tik jau Rīgas lidostā. Bet brīvības pieminekļa apskate bija ceļojuma obligāts mērķis. Kā nekā, 3 zvaigznes uztetovētas uz dēlnas. Es aizmirsu paņemt savu Latvijas karogu. Pirms pasaules kausa es nopirku internetā. Kamēr vēl Latvijā, protams, jāaizbrauc uz Porziņģa dzimto pilsētu Liepāju uz basketbola spēli. Endriju saka lielu paldies basketbolistam Kristupam Janičēnukam, kurš viņu uzaicināja apciemot Latviju. Viņš sūta sveiciens arī basketbola faniem, kurš cer satikt nākamajā pasaules kausa izcīņā. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.